Policijas darbinieki regulāros reidos lielu vērību pievērš tam, vai cilvēki lieto atstarojošos elementus. Lai gan iedzīvotāji pamazām apzinās sevi satiksmes draudus, gadās arī tā, ka nedēļas laikā vienu un to pašu pārkāpēju bez vestes vai atstarotāju nākas brīdināt un sodīt pat vairāk kārt. Un turpina Latgales kolēģi. Jau tikko izbraucot reidā ārpus Rēzeknes pilsētas Verēmos sastopam divas jaunietes bez atstarojošām vestēm. Tā kā meitenes iet pa lielceļa pareizo pusi un citu pārkāpumu nav bijis, abas tiek brīdinātas un dāvanā saņem zaļās vestes. Lai arī likums neievērots, abas informāciju par atstarojošu elementu nepieciešamību jau gūšas gan sociālajos tīklos, gan citur. Visur pat mamma teica, ka jānesētās vestes. Mēs dzīvojam te blakus un mēs izpārnīs teigājam pa ceļu un tāpēc. Nedomājam, ka mums varbūt arī vajadzīgas būs. Ceļu policijas darbinieki novērojuši, ka atruna par neliela ceļa posmu mērošanu izskan visbiežāk. Vēl daļa sabiedrības arvien ir neuzmanīgi un neseko likuma pārmaiņām. Kā šodien arī redzējām, meitenim bija lūgt reizes izlases, bet tas ir pavecam. Visbiežāk ir porstīgi laikam, ka mūsu satīk, visokās tepat pori ceļam, asda kaimiņa. Reidā sastapto autovadītāju pieredze ir dažāda, bet visi kā viens atzīst, ka dienas tumšajā laikā gājēji bez atstarojošiem elementiem ir burtiski neredzami. Neredzu viņu, vajag atstarotojas arī visiem. Kad ir tumši un iet lietus, tad ļoti grūti redzēt. Pirmo reizi par vestes vai atstarojošu elementu trūkumu personas brīdina. Vēlāk seko 7 eiro naudas sots, taču pašus pārgalvīgākos kājām gājējus tas neattur un bieži vien un to pašu cilvēku bez vestes policija satiek vairāk kārt. Iespējams, soda apmēru būtu jāpalielina vai biežāk jāinformē sabiedrību par tragiskākajiem ceļu satiksmes negadījumiem. Tantuks. Pisūmiņis atstarotojas. Nu, it kā jā. Redzams no vienas puses, bet no otras puses nav redzams. Gola rezultāts kāds. Tantuks uzīt uz brauktuvis, jo notrīts mašanā. Rezultāts atrauta koja, krovoļojas 60 metru attālumā. Diemžēl. Jā, tas gadījums beidzās tragiski, letāls. Tuvojoties valsts svētkiem, kad satiksme uz ceļiem palielinās, policijas darbinieki mudina kājām gājējus būt uzmanīgiem un savai drošībai pievērst jo īpaši lielu uzmanību. Ausmas Pūkte, Andrejs Mažās, Latgales reģionālā televīzija.